Kiki. Das ist Blues Party, wie? Das ist Paras Blues. Und es hier war Dums. Nur do mein Gari. Oh, Mila. Ja, bist du da, Brett, Manni? Man liegt, kad tev galvā spaļi. Tu man izvēm, kā sliktu šņabi. Vai jūs ar Didzi? Jau pieris spaļi. Tas nieciņš parāds kamerās. Man meķē, kā es pavarās. Man meķē, šī bērts aizvarās. Es tev ienīstu. Kā stipras paģirās. Es vai meķē, boja reitingus. Man otlies kā autobus. Par kā dziesmā omnibus. Tu man izbraukā kā tomātus. Vai tad tas ir normāli? Ja mums bija 20 mēneši. Vai tad tas nav banāli? Ja tu man pasaki internetā. Ja tu man izmetot lai nedēļā. Stundu pēc iespējas man to pateikt dzīvē. Tu man neko neteic. Kad tu vēl pirms trim dienām teic. Kad tu mani mīli. Kiki. No tev sev visi līki. Jo tu nesaproti. Cik tu ļoti. Besī man ārā. Ar to, ka tu esi. Vienkārši ar to, ka tu esi. Es uz tevi skatos, kā uz zelta no presi. Es esmu ļauns un riebīgs, es esmu kretīns. Man neinteresē tavs šovs, nevis tāpēc, ka nemīlu tevi, bet tāpēc, ka man neinteresē šovi. Un ja tu to nesaproti, tad nošaujies. Kā tu varēji pret mani tā? Man tad tev jāvaicā. Vai tu saproti savā prātiņā? Uzdies manu 10 km augstumā. Roļas es pie gīčās. Es izmetu tavas pīkčās. Jo tu izmeti mani kā lētas pīčkās. Mīļā, vai tu dzirdī? Mīļā, tu salauz manu sirdī. Tu to nožēlosi.